So tonight we are continuing in studying the purport to the Nectar of Instruction, verse number 5. Un tā šovakar mēs turpinam studēt norādījumu nektāra 5. panta skaidrojumu. In this Krishna consciousness movement, a chance is given to everyone without discrimination of caste, creed, or color. Everyone is invited to join this movement, sit with us, take prasad. See, we read that verse, that paragraph we read yesterday, actually. Yeah. We finished. We begin with the next paragraph. The process by which a devotee becomes attached to Krishna is described in Chaitanya Charitamrita, Ancha 4:192. Diksha kale bhakta kare atma samarpana, se kale Krishna tare kare atma sama. At the time of initiation, when a devotee fully surrenders to the service of the Lord, Krishna accepts him to be as good as he himself. Diksha, or spiritual initiation, is explained in the Bhakti Sandarbha 868 by Srila Jiva Goswami. Divyam Gyanam Yatu Dadyat Kuryat Papasha Sangshayam Tasmad Diksheti Sa Prokta Deshikais Tatvako Vidai. By Diksha, one gradually becomes disinterested in material enjoyment and gradually becomes interested in spiritual life. We have seen many practical examples of this, especially in Europe and America. Many students who have come to us from rich and respectable families quickly lose all interest in material enjoyment and become very eager to enter into spiritual life. Although they come from very wealthy families, many of them accept living conditions that are not very comfortable. Indeed, for Krishna's sake, they are prepared to accept any living condition as long as they can live in the temple and associate with the Vaishnavas. When one becomes so disinterested in material enjoyment, he becomes fit for initiation by the spiritual master. For the advancement of spiritual life, Srimad Bhagavatam 6.1.13 prescribes tapasa brahmacharena shamena cha dhamena cha. When a person is serious about accepting diksha, he must be prepared to practice austerity, celibacy, and control of the mind and body. If one is so prepared and is desirous of achieving spiritual enlightenment, Divyagyanam, he is fit for being initiated. Divyagyanam is technically called Tatvijnana, or knowledge about the Supreme. Tatvijnanartam saguru meva bigatset, Mundaka Upanishad 1.2.12. When one is interested in the transcendental subject matter of the Absolute Truth, he should be initiated. Such a person should approach his spiritual master in order to take diksha. Srimad Bhagavatam 11.3.21 also prescribes Tasmad Gurum Prapadyeta Jigyashu Shreya Uttamam. When one is actually interested in the transcendental science of the Absolute Truth, he should approach his spiritual master. One should not accept a spiritual master without following his instructions. Nor should one accept a spiritual master just to make a fashionable show of spiritual life. One must be jigyasu, very much inquisitive to learn from the bona fide spiritual master. The inquiries one makes should strictly pertain to transcendental science, jigyashu shreya uttamam. The word uttamam refers to that which is above material knowledge. Tama means the darkness of this material world, and ut means transcendental. Generally, people are very interested in inquiring about mundane subject matters. But when one has lost such interest and is simply interested in transcendental subject matters, he is quite fit for being initiated. When one is actually initiated by the bona fide spiritual master, and when he seriously engages in the service of the Lord, he should be accepted as a Majjhima Adhikari. The chanting of the holy names of Krishna is so sublime that if one chants the Hare Krishna Maha Mantra offenselessly, carefully avoiding the 10 offenses, he can certainly be gradually elevated to the point of understanding that there is no difference between the holy name of the Lord and the Lord himself. One who has reached such an understanding should be very much respected by neophyte devotees. One should know for certain that without chanting the holy name of the Lord offenselessly,
one cannot be a proper candidate for advancement in Krishna consciousness. In Sri Chaitanya Charitamrita Madhya 2269 it is said, Yahara Komala Shraddha Se Kanishta Jana Krame Krame Teno Bhakta Haibe Uttama. One whose faith is soft and pliable is called a neophyte. But by gradually following the process, he will rise to the platform of a first-class devotee. Everyone begins his devotional life from the neophyte stage. But if one properly finishes chanting the prescribed number of rounds of Harinam, he is elevated step by step to the highest platform, Uttama Adhikari. The Krishna consciousness movement prescribes 16 rounds daily because people in the Western countries cannot concentrate for long periods while chanting on beads. He says beads, not clickers here. Note that. Therefore, the minimum number of rounds is prescribed. However, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur used to say that unless one chants at least 64 rounds of japa, 100,000 names, he is considered fallen, patita. According to his calculation, practically every one of us is fallen, but because we are trying to serve the Supreme Lord with all seriousness and without duplicity, we can expect the mercy of Lord Sri Chaitanya Mahaprabhu, who is famous as Patita Pavana, the deliverer of the fallen. When Srila Satyaraj Khan, a great devotee of Sri Chaitanya Mahaprabhu, asked the Lord how a Vaishnava could be recognized, the Lord replied, Prabhu kahe, Yanra Mukhe Shune Ekabar, Krishna Nama Se Puja Shreshta Sabakar. If one hears a person say even once the word Krishna, that person should be accepted as the best man out of the common group. C.C. Madhya 15.106. Lord Chaitanya Mahaprabhu continued, Ataiva Yanra Mukhe Eka Krishna Nama Seta Vaishnava Kariya Tanhara Sammana. One who is interested in chanting the holy name of Krishna, or who by practice likes to chant Krishna's names, should be accepted as a Vaishnava and offered respects as such, at least within one's mind. C.C. Madhya 15.111. One of our friends, a famous English musician, he's talking about George Harrison here, a famous English musician, has become attracted to chanting the holy names of Krishna, and even in his records he has several times mentioned the holy name of Krishna. At his home he offers respect to pictures of Krishna and also to the preachers of Krishna consciousness. In all regards he has a very high estimation for Krishna's name and Krishna's activities. Therefore we offer respects to him without reservation, for we are actually seeing that this gentleman is advancing gradually in Krishna consciousness. Such a person should always be shown respect. And the conclusion is that anyone who's trying to advance in Krishna consciousness by regularly chanting the holy name should always be respected by Vaishnavas. On the other hand, we have witnessed that some of our contemporaries who are supposed to be great preachers have gradually fallen into the material conception of life because they have failed to chant the holy name of the Lord. While giving instruction to Sanatana Goswami, Lord Chaitanya Mahaprabhu divided devotional service into three categories. Shastra Yukti Nahi Jane Dridha Shadavan Majjama Adhikari Se Mahabhagyavan. A person whose conclusive knowledge of the Shastras is not very strong, but who has developed firm faith in chanting the Hare Krishna Maha Mantra, and who is also undeterred in the execution of his prescribed devotional service, should be considered a Majjama Adhikari. Such a person is very fortunate. C.C. Madhya 2267. A Majjam Adhikari is a Shadavan, a staunchly faithful person, and he is actually a candidate for further advancement in devotional service. Therefore, in the Chaitanya Charitamrita Madhya 2264, it is said, Shadavan Janahai Bhakti Adhikari Uttama Majjama Kanishta Shraddha Anusari. One becomes qualified as a devotee on the elementary platform, the intermediate platform, and the highest platform of devotional service according to the development of his Shraddha, faith. Again, in Chaitanya Charitamrita Madhya 2262 it is said,
Shabda sabbe vishvasakade shuddha nishchaya Krishna bhakti kaile sarva karma kritahaya. By rendering transcendental service to Krishna, one automatically performs all subsidiary activities. This confident, firm faith, favorable to the discharge of devotional service, is called Shraddha. Shraddha, faith in Krishna, is the beginning of Krishna consciousness. Faith means strong faith. The words of Bhagavad Gita are authoritative instructions for faithful men. And whatever Krishna says in Bhagavad Gita is to be accepted as it is, without interpretation. This was the way Arjuna accepted Bhagavad Gita. After hearing Bhagavad Gita, Arjuna told Krishna, Sarvam metad vritang manye yaomang vadasi Keshava. O Krishna, I totally accept as truth all that you have told me. Bhagavad Gita 10:14. This is the correct way of understanding Bhagavad Gita, and this is called Shraddha. It is not that one accepts a portion of the Bhagavad Gita according to his own whimsical interpretations and then rejects another portion. This is not Shraddha. Shraddha means accepting the instructions of Bhagavad Gita in their totality, especially the last instruction, Sarvadharman parijajya mamekang sharanang vrajaha. Abandon all varieties of religion and just surrender to me, Bhagavad Gita 18:66. When one becomes completely faithful in regard to this instruction, one's strong faith becomes the basis for advancing in spiritual life. When one engages in chanting the Hare Krishna Maha Mantra, he gradually realizes his own spiritual identity. Unless one faithfully chants the Hare Krishna Mantra, Krishna does not reveal himself. Sevon mukhe hi jivado savayam eva spadat yadaha. Bhakti Rasamrita Sindhu 12234. We cannot realize the Supreme Personality of Godhead by any artificial means. We must engage faithfully in the service of the Lord. Such service begins with the tongue, Sevon mukhe hi jivado, which means that we should always chant the holy names of the Lord and accept Krishna Prasad. We should not chant or accept anything else. When this process is faithfully followed, the Supreme Lord reveals himself to the devotee. When a person realizes himself to be an eternal servitor of Krishna, he loses interest in everything but Krishna's service. Always thinking of Krishna, devising means by which to spread the holy name of Krishna, he understands that his only business is in spreading the Krishna consciousness movement all over the world. Such a person is to be recognized as an Uttama Adhikari, and his association should immediately be accepted according to the 6 processes, Dadati, Pratigrinati, etc. Indeed, the advanced Uttama Adhikari Vaishnava devotee should be accepted as a spiritual master. Everything one possesses should be offered to him, for it is enjoined that one should deliver whatever he has to the spiritual master. The brahmachari in particular is supposed to beg alms from others and offer them to the spiritual master. However, one should not imitate the behavior of an advanced devotee or Mahabhagavat without being self-realized, for by such imitation, one will eventually become degraded. In this verse, Srila Rupa Goswami advises the devotee to be intelligent enough to distinguish between the Kanishta Adhikari, Madhyam Adhikari, and Uttama Adhikari. The devotee should also know his own position and should not try to imitate a devotee situated on a higher platform. Srila Bhaktivinoda Thakur has given some practical hints to the effect that an Uttama Adhikari Vaishnava can be recognized by his ability to convert many souls to Vaishnavism. One should not become a spiritual master unless he has attained the platform of Uttama Adhikari. A neophyte Vaishnava or a Vaishnava situated on the intermediate platform can also accept disciples, but such disciples must be on the same platform, and it should be understood that they cannot advance very well toward the ultimate goal of life under his insufficient guidance. Therefore, a disciple should be careful to accept an Uttama Adhikari as a spiritual master. Ceļš, pa kuru ejot bhakti iegūst pieķeršanos Krišnam, aprakstīts Čaitanya Čaritamritā. Kad bhakti saņem iesvētību un pilnīgi velta sevi kalpošanai kungam, Krišna viņu uzskata par tikpat augstu kā sevi pašu.
Dikšu, jeb garīgo iesvētību, Bhakti Sandarbhā izskaidroja Šrīla Džīva Gosvami. Pēc dikšas cilvēks pakāpeniski zaudē tieksmi pēc materiālajām baudām un sāk tiekties uz garīgo dzīvi. Daudzus tādus piemērus mēs esam redzējuši praksē, it īpaši Eiropā un Amerikā. Daudzi skolnieki, kas nākuši no bagātām un cienījamām ģimenēm, ātri zaudē jebkādu tieksmi pret materiālajām baudām un iegūst stipru vēlmi uzsākt garīgo dzīvi. Lai gan viņi nāk no ļoti bagātām ģimenēm, daudzi sāk dzīvot apstākļos, kuros nav īpašu vērtību. Tik tiešām, Krišnas dēļ šie cilvēki ir gatavi dzīvot jebkādos apstākļos, ja tikai tas ir templis un apkārt ir vaišnavi. Kad cilvēks zaudē tieksmi pēc materiālajām baudām, viņš no garīgā skolotāja var saņemt iesvētību. Tiem, kas vēlas pilnveidoties garīgajā dzīvē, Šrīmad Bhāgavatam 6.1.13 ir ieteikts. Kad cilvēks nopietni vēlas pieņemt dikšu, viņam ir jābūt gatavam nodarboties ar askēzi, ievērot dzimumatturību un valdīt pār prātu un ķermeni. Ja cilvēks tam ir gatavs un vēlas saņemt garīgo apgaismību, divyam gyanam, viņš var tikt iesvētīts. Divyam gyanam apzīmē ar terminu tadvigyāna, jeb zināšanas par visaugstāko. Un ir tiek teikts, ka cilvēks vēlas izprast pārpasaulīgo absolūto patiesību, jautājumu viņam jāsaņem iesvētība. Lai pieņemtu dikšu, tādam cilvēkam jāiet pie garīgā skolotāja. Vēl Šrīmad Bhagavatam 11.3.21 ieteikts, ka cilvēks patiešām vēlas izprast pārpasaulīgo absolūtās patiesības zinātni, viņam jāiet pie garīgā skolotāja. Garīgo skolotāju nevar pieņemt tam, kurš nesako viņa norādījumiem. Nevajag pieņemt tam, kurš nesako viņa norādījumiem. Garīgais skolotājs nav jāpieņem arī tāpēc, ka modē nākuši garīgās dzīves izrādīšana. Cilvēkam ir jābūt džigjāsu. Tas ir ļoti jāvēlas mācīties no īstena garīgā skolotāja. Māceklim jāuzdod jautājumi stingrā saskaņā ar pārpasaulīgo zinātni. Džigjāsu šrēja uttamam. Vārds uttamam norāda uz to, kas stāv pāri materiālajām zināšanām. Tama nozīmē materiālās pasaules tumsa, un ut nozīmē pāri. Parasti ir tā, ka cilvēks ļoti vēlas uzdot jautājumus par laicīgām lietām, bet tas, kurš ir atbrīvojies no šādas vēlmes un interesējas tikai par pārpasaulīgiem jautājumiem, ir cienīgs saņemt iesvētību. Kad cilvēks jau ir saņēmis iesvētību no īstena garīgā skolotāja un nopietni kalpo Dievam kungam, viņš ir uzskatāms par madhyam Adhikari. Krišnas svēto vārdu daudzināšana ir tik cildena, ka tas, kurš rūpīgi izvairās no 10 apvainojumiem un tīri daudzina Hare Krishna mahamantru, noteikti var iegūt izpratni, ka Dieva kunga svētais vārds un pats kungs neatšķiras. Iesācējiem baktām ļoti jāciena tas, kurš sasniedz šādu izpratnes līmeni. Skaidri jāapzinās, ka cilvēks, kurš nedaudzina Dieva kunga svēto vārdu bez apvainojumiem, nevar kā nākas pilnveidoties Krišnas apziņā. Šrī Čaitaņa Čaritamritā teikts, to, kura ticība nav stingra, sauc par iesācēju, taču garīgi kalpojot, viņš pamazām kļūst par augstākā līmeņa baktu. Ik viens uzsāk baktīt dzīvi kā iesācējs, bet pareizi noskaitot nepieciešamo harināmas apļu daudzumu, cilvēks soli pa solim paceļas augstākajā uttam Adhikari līmenī. Krišnas apziņas kustības locekļiem ikdienas jāskaita 16 apļi, jo rietumu ļaudis nespēja ilgi koncentrēties, daudzinot mantru. Tādēļ ir noteikts vismazākais skaits. Taču Šrīla Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakurs mēdz teikt, ka cilvēks, kurš neskaita vismaz 64 džapas apļus, 100 000 vārdus, uzskatāms par kritušu, patitu. Saskaņā ar šo vērtējumu gandrīz mēs visi esam pagriemuši, bet tā kā mēs ļoti nopietni un bez divkosības cenšamies kalpot visaugstajam kungam, varam cerēt uz kunga Šrī Čaitaņas Mahaprabhu žēlastību, jo viņš tiek saukts par patita pāvanu, jeb kritušo dvēseļu atpestītāju. Kad Šrīla Satyarāģa Kāns, dižens Šrī Čaitaņas Mahaprabhu Bhakta, jautāja, kā var pazīt vaišnavu, kungs atbildēja. Ja mēs dzirdam, ka cilvēks vienreiz pasaka vārdu Krišna, viņš jāuzskata par vislabāko starp parastiem ļaudīm.
Pēc tam kungs Čaitaņa Mahaprabhu teica: tas, kurš vēlas daudzināt Krišnas svēto vārdu, vai tas, kuram patīk daudzināt Krišnas vārdus, ir jāatzīst par vaišnavu un jāciena vismaz prātā. C.C. Madhya 1511. Vienam no mūsu draugiem, slavenam angļu mūziķim, un te ir runa par Džordžu Harisonu, ir iepatikusies Krišnas svēto vārdu daudzināšana, un pat savās platēs viņš vairākas reizes ir pieminējis Krišnas svēto vārdu. Mājās viņš godina Krišnas attēlus un ļoti ciena Krišnas apziņas sludinātājus. Viņš visādā ziņā ļoti augstu vērtē Krišnas vārdu un Krišnas darbību. Tāpēc mēs ārkārtīgi cienām viņu, jo redzam, ka šis kungs patiešām pakāpeniski pilnveidojas Krišnas apziņā. Tādi cilvēki vienmēr ir jāciena. Secinājums ir tāds, ka ik viens, kurš cenšas pilnveidoties Krišnas apziņā un pastāvīgi daudzina svēto vārdu, vaišnaviem vienmēr jāgodā. No otras puses, mēs esam redzējuši dažus savus laika biedrus, kuriem vajadzētu būt lieliem sludinātājiem, bet kuri pamazām ir pagrimuši līdz materiālistiskai dzīves izpratnei, jo nav daudzinājuši kungu svēto vārdu. Kungs Čaitaņa Mahaprabhu, dodams norādījumus Sanatamam Gosvami, iedalīja garīgo kalpošanu Dievam 3 kategorijās. Ja cilvēks vēl nevisai labi zina šāstras, bet stingri tic Hare Krišnas Mahamantras daudzināšanai un ir nelokāms noliktās garīgās kalpošanas izpildē, tad viņš uzskatāms par Madhyam Adhikari. Tāds cilvēks ir ļoti veiksmīgs. C.C. Madhya 22.67. Madhyam Adhikari ir Shradhavāns, jeb cilvēks ar stingru pārliecību, un viņš patiešām var tālāk pilnveidoties garīgajā kalpošanā. Tāpēc Čaitaņa Čaritamritā, Madhya 22.64, teikts: cilvēks tiek saukts par pamata līmeņa, vidējā līmeņa vai augstākā līmeņa bhaktu, atkarībā no tā, cik attīstīta ir viņa shradha, ticība. Vēl Čaitaņa Čaritamritā, Madhya 22.62 teikts: pārpasaulīgi kalpojot Krišnam, cilvēks gluži dabiski padara arī visus pārējos darbus. Tādu stingru pārliecību un ticību, kas labvēlīgi garīgai kalpošanai, sauc par šrādhu. Šrādha, jeb ticība Krišnam, ir Krišnas apziņas sākums. Ticība nozīmē stingru ticību. Bhagavad-gītas vārdi ir autoritatīvi norādījumi ticīgiem cilvēkiem, un viss, ko Krišna Bhagavad-gītā saka, jāpieņem tieši, bez jebkādiem iztulkojumiem. Tieši tā Bhagavad-gītu pieņēma Arjuna. Noklausījies Bhagavad-gītu, viņš teica Krišnam: ak, Krišna, es pieņemu par pilnīgu patiesību visu, ko tu man teici. Bhagavad-gīta 10.14. Tāds ir pareizais Bhagavad-gītas izpratnes veids, un to sauc par šrādhu. Tas nav tā, ka cilvēks saskaņā ar savām iegribām un iztulkojumiem pieņem vienu Bhagavad-gītas daļu, bet pārējo noraida. Tā nav šrādha. Šrādha nozīmē pieņemt Bhagavad-gītas norādījumus pilnībā, it īpaši pēdējo norādījumu. Atmet visu veidu reliģijas un uztici sevi man. Bhagavad-gīta 18.66. Kad cilvēks iegūst pilnīgu ticību šim norādījumam, viņa stingrā ticība kļūst par pamatu attīstībai garīgajā dzīvē. Kad cilvēks pilnīgi velta sevi Hare Krišnas Mahamantras daudzināšanai, viņš pakāpeniski apzinās savu garīgo būtību. Kamēr Hare Krišna mantra tiek daudzināta bez ticības, Krišna sevi neatklāja. Dieva augstāko personību nav iespējams apzināties mākslīgi. Mums ar ticību jākalpo Dievam kungam. Kalpošana sākas ar mēli, kas nozīmē, ka mums vienmēr jādaudzina Dieva kunga svētie vārdi un jābauda Krišna par šādam. Nedrīkst daudzināt vai pieņemt neko citu. Ja bhakta to uzticīgi dara, tad visaugstais kungs viņam atklājas. Kad cilvēks apzinās, ka ir mūžīgs Krišnas kalps, viņš zaudē interesi pret visu, kas nav saistīts ar kalpošanu Krišnam. Vienmēr domājot par Krišnu, plānojot kādā veidā izplatīt Krišnas svēto vārdu, šis cilvēks saprot, ka viņa vienīgais uzdevums ir Krišnas apziņas kustības izplatīšana pa visu pasauli. Tāda personība uzskatāma par Uttamadhikari, un mums ir jācenšas atrasties šāda cilvēka sabiedrībā, atbilstot 6 paņēmieniem. Patiešām augsti pilnveidojies bhakta, Uttamadhikari, vaišnavs, jāpieņem par garīgo skolotāju. Viss, kas mums piedara, ir jāpiedāvā viņam, jo ir teiks, ka garīgiem skolotājiem jādod viss. Brahmachāri ir jālūdz citiem dāvanas un jāpiedāvā tās garīgajiem skolotājiem. Taču tam, kas nav apzinājies sevi, nevajag atdarināt augsta līmeņa bhaktu,
jeb mahā bagavātu, jo šāda atdarināšana galu galā noved līdz pagrimumam. Šajā pantā Šrila Rupa Gosvami iesaka baktām būt saprātīgiem un redzēt atšķirību starp Kanishta Adhikari, Madhyama Adhikari un Uttama Adhikari. Vēl baktam jāapzinās savs stāvoklis, un viņš nedrīkst censties atdarināt augstāka līmeņa baktu. Šrila Bhaktivinoda Thakurs ir norādījis, ka dzīvē var pazīt Uttama Adhikari Vaišnavu. Kā dzīvē var pazīt Uttama Adhikari Vaišnavu? Uttama Adhikari ir tas, kurš spēja padarīt par Vaišnaviem daudzas kritušas dvēseles. Tam, kas nav sasniedzis Uttama Adhikari līmeni, nevajag kļūt par garīgo skolotāju. Mācekļus var pieņemt arī iesācējs Vaišnavs vai vidēja līmeņa Vaišnavs. Taču šiem mācekļiem jāatrodas tādā pašā līmenī un jāsaprot, ka tādā gadījumā labas vadības trūkuma dēļ viņi nespēs grūti iet pretī augstākajiem dzīves mērķim. Tāpēc māceklim jābūt uzmanīgam un par galīgo skolotāju jāpieņem Uttama Adhikari. Vandeham Shri Guru Shri Jatapana Kamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahaganaraganatanvitam Tam Sajivam Sadaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamscha. It's very impressive how Prabhupada has so elaborately described the science of bhakti. Tas ir ļoti iespaidīgi, cik Prabhupada izvērsti ir aprakstījis zinātni par bhakti. We don't have to guess on how to practice Krishna consciousness. Un mums nav jāmin, kā praktizēt Krišnas apziņu. He's made it so clear how to practice Krishna consciousness. Viņš ir tik skaidri izskaidrojis, kā praktizēt Krišnas apziņu. There's so many points in this purport. We could spend, get 5 or 6 lectures on this purport easily. Te ir tik daudz dažādi aspekti izklāstīt, mēs varētu 5-6 lekcijas mierīgi veltīt, lai izskaidrotu to. And this is the second half. We actually read the first half of the purport last night. Un tā ir otra daļa. Pirmo daļu mēs lasījām vakar. So what are some of the key points here? Un kas tad ir tie atslēgas punkti šeit? Key points are that there are 3 different levels of Vaishnavas. Pamat aspekti ir, ka ir 3 dažādi līmeņi Vaišnavi. There's the neophyte, he is called Kanishta Adhikari. Ir iesācēji, kurus sauc Kanishta Adhikari. There's the devotee in the intermediate position, he is called Madhyama Adhikari. Tad ir vidējā līmeņa bhaktas, kurus sauc Madhyama Adhikari. And there's the highly advanced devotee, he is called Uttama Adhikari. Un tad ir augstākā līmeņa bhaktas, kurus sauc Uttama Adhikari. All 3 types of devotees are respected. Un visus 3 bhaktu tipus ir jārespektē. But there is more respect offered to the Madhyam and even more respect offered to the Uttama. Bet Madhyama Adhikari mēs izrādām vairāk cieņas un Uttama Adhikari vēl vairāk cieņas. The Uttama Adhikari we accept as our spiritual master. Un Uttama Adhikari tiek pieņemts par garīgo skolotāju. So the principle of faith is also mentioned here, how important faith is. Un šeit ir arī minēts par to, cik svarīga ir ticība un ko tā nozīmē. Faith is also described by Rupa Goswami in the Bhakti Rasamrita Sindhu. Un Rupa Gosvami arī apraksta ticību Bhakti Rasamrita Sindhu, The whole bhakti pathway rests on faith. ka viss bhakti ceļš balstās uz ticību. The first step is we have faith in God. We have faith in the process of spiritual enlightenment, Krishna consciousness. Tātad mums ir vispirms jābūt ticībai, ka ir iespējama šāda te apgaismība. The second step is sadhu sangha, we associate with devotees. Un otrs solis ir, tas ir sadhu sangha saucās, ka mēs biedrojamies ar bhaktām. On this sadhu sangha stage, you have to learn to distinguish between these 3 categories, Kanishta, Madhyama, and Uttama.
Un šajā līmenī jums ir jāmācās atšķirt šos 3 dažāda līmeņa bhaktas, kanishtka, Some Madhyama, devotees, Anuttama. there are people who chant Hare Krishna, but they're not very well behaved. They are very much neophytes. Jā, dažkārt ir cilvēki, kas atkārto Hare Krishna, taču viņi vēl nav pietiekoši izglītoti, viņi vēl ir iesācēji. So we don't mix with them intimately. Un mēs ar viņiem neveidojam tādas pārāk tuvas attiecības. Those who have gotten initiated, they're solidly taking up this pathway. Bet tie, kas ir saņēmuši iniciāciju, kas jau ir stabili nostājušies uz šī ceļa, Who are strictly following the rules and regulations very nicely. un tie, kas ļoti labi seko norādījumiem, They are the Madhyama Adhikari. tie ir Madhyama Adhikari. And those who are completely absorbed in serving Krishna 24 hours a day, Un tie, kas ir pilnībā gremdējušies kalpošanā Krishnam 24 stundas diennaktī, always thinking how to expand the Krishna consciousness movement all over the world. kas vienmēr domā par to, kā izplatīt Krišnas apziņu pasaulē, They are Uttamadhikari. tie ir Uttamadhikari. And such devotees, we should be very eager to take instructions from them. Un mums ir ļoti jāalkst dzirdēt norādījumus no šādiem baktām. So in this way, we learn the etiquettes of how to associate with devotees. Un tādā veidā mēs zinām etiķeti par to, kā biedroties ar tiem, kas uzticējuši sevi Dievam, baktām. Then we can go to the third stage. Un tad mēs varam doties uz trešo The līmeni. third stage is bhajana kriya. Un trešais līmenis saucas bhajana kriya. And the primary activity of bhajana kriya is to become initiated. Un pati pirmā aktivitāte, kas jādara šajā līmenī, ir jāsaņem iniciācija. So one has to know the difference between the different kind of devotees so you know who to take initiation from. Un pirms tam tātad cilvēkam ir jāsaprot, kāda ir atšķirības starp dažādu līmeņa baktām, lai jūs varētu saprast, no kura jūs varat saņemt iniciāciju. One should become very learned in the scriptures Un cilvēkam ir jākļūst ļoti zinošam attiecībā uz svētiem rakstiem, to be able to recognize what are the symptoms of a bona fide spiritual master. lai viņš spētu atpazīt patiesa garīgā skolotāja pazīmes, What are the symptoms of an Uttamadhikari? kādas ir Uttamadhikari pazīmes, So that one can actually take the proper person as a spiritual master. lai cilvēks galu galā varētu izvēlēties atbilstoši pareizu cilvēku sev par garīgo skolotāju. Otherwise, as Srila Prabhupada points out, Citādi, kā Srila Prabhupada min, if one accepts a Kanishta Adhikari or a Madhyama Adhikari as spiritual master, then the disciple suffers. He says he says here they cannot advance very well under the insufficient guidance of such a lower level spiritual master. un šeit Srila Prabhupada min to, ka ja cilvēks sev izvēlās par garīgos skolotāju, Kanishta Adhikari vai Madhyama Adhikari līmeņa bhaktas, tad nepietiekamus kvalitātes norādījumu dēļ šāds cilvēks nevarēs pietiekami progresēt un viņš cietīs no tā. And Prabhupada also points out that devotees should be intelligent enough to distinguish between these three different kinds of devotees. Vēl Prabhupada runā par to, ka bhaktam ir jābūt pietiekami daudz saprātam, lai spētu redzēt atšķirības starp šiem te 3 dažādiem līmeņiem. In other words, it's up to us to be able to make the distinction. Citiem vārdiem sakot, no mums tas ir atkarīgs, vai mēs būsim spējīgi redzēt atšķirību. Based on the teachings of Srila Prabhupada, we should be able to make that distinction. Un pamatojoties uz mācību, ko mums ir devis Srila Prabhupada, mums ir jāvar redzēt šo atšķirību. We should be able to see that difference. Mums ir jāvar redzēt tas. Because if we take the proper person, the Uttamadhikari is our spiritual master. Tāpēc, ka ja mēs izvēlēsimies pareizu cilvēku, atbilstošu cilvēku, Uttamadhikari kā savu garīgo skolotāju, then our spiritual life will become very, very progressive. tad mūsu garīgā dzīve ļoti labi progresēs. Of course, sometimes someone takes an Uttamadhikari as their spiritual master, but they don't follow him very nicely. Jā, dažkārt ir tā, ka cilvēks pieņem Uttamadhikari kā savu garīgo skolotāju, bet viņš neseko pienācīgi viņa norādījumiem. So many people got initiated by Prabhupada, the ultimate Uttamadhikari.
Tik daudz Prabhupāda, augstākā līmeņa Adhikari inicēja tik daudz cilvēku. But they fell down. They didn't make it in Krishna consciousness. Taču viņi nevarēja noturēties, daudz nevarēja noturēties Krišnas apziņā un krita. Because they didn't strictly follow his instructions. Un tāpēc, ka viņi nesekoja cieši viņa norādījumiem. But if you accept an Uttama Adhikari as your spiritual master, Bet ja jūs pieņemat Uttama Adhikari kā savu garīgo skolotāju, and you strictly follow his instructions, un jūs stingri sekojat viņa norādījumiem, you are guaranteed to go back to Godhead. ir pilnīgi garantēts, ka jūs atgriezīsieties atpakaļ pie Dieva. So it's a very important thing to make sure one selects an Uttama Adhikari as one's spiritual master. Un tāpēc tā ir ļoti svarīga lieta, lai cilvēks tieši Uttama Adhikari izvēlētos kā savu garīgo skolotāju. So are there any questions? Vai ir kādi jautājumi? Yeah. Prabhupada said that if you choose our spiritual master, not Uttama Adhikari, we will suffer from insufficient Yes. guidance. He says they cannot advance very well towards the ultimate goal under his insufficient guidance. That's right. So, theoretically, spiritual master can be Kanishta Adhikari. Theoretically. Theoretically, Can be Kanishta. yes. Prabhupada says that. I'll translate the question. Yeah, go ahead, translate. Jautājums ir, vai saskaņā ar šeit ir rakstīts, ka ja cilvēks neizvēlas Uttama Adhikari kā garīgo skolotāju, bet tad jautājums, vai teorētiski Kanishta Adhikari var būt garīgais skolotājs? Prabhupada says a neophyte Vaishnava, that's the Kanishta, or a Vaishnava situated in the intermediate platform, that's the Madhya, can also accept disciples, but such disciples must be in the same platform. In other words, they won't advance any further than them. It's right in the last paragraph, the very last paragraph. Yeah. And if one takes, one can... Jā, tad Prabhupāda saka, mācekļus var pieņemt arī iesācējs vaišnavs vai vidējā līmeņa vaišnavs, taču šiem mācekļiem jāatrodas, but it is translated differently, jāatrodas tādā pašā līmenī un jāsaprot, ka tādā gadījumā labas vadības trūkuma dēļ viņi nespēs gūt iet pretī augstākajiem dzīves mērķiem. It's translated correctly? No, angliski ir teiks, ka nav tāds jēdziens jāatrodas tādā pašā līmenī. Ir teiks, ka šādiem mācekļiem ir jāsaprot, ka tādā gadījumā labas vadības trūkuma dēļ viņi nespēs iet pretī augstākiem dzīves mērķiem. It's translated correctly? I'll check later, but it is The gist is correct? yeah, I just translated. All right. Yeah, so it's important to choose the right spiritual master so you don't get misguided. Jā, tāpēc ir ļoti svarīgi izvēlēties pareizu garīgo skolotāju, lai jūs neaizvestu pa nepareizu ceļu. Any other questions? Does that answer your question? Any other questions? Nav jautājumi. Yes? И все-таки я, конечно, согласна с тем, что мы выбираем где-то. Но мне почему-то кажется, все-таки Господь решает согласно менталитету человеческому или уровню его развития, подводит именно такого учителя, который был бы ему полезен. Сказывается как бы его уровень этот определенный. Восприятие, или я даже не знаю, как это получается, но, по-моему, это не человек выбирает, а выбирает выше. Manuprāt, it kā es piekrītu, ka mēs izvēlamies kaut kādā mērā, bet tomēr, manuprāt, Dievs izvēlās, kāds garīgais skolotājs ir atbilstoši konkrētajam cilvēkam. Well, I partially agree with you that we decide who is going to be our spiritual master, but in my opinion, God decides which particular spiritual master is suitable or for a particular person. Could you comment on that? Well, it's a joint decision. Tas ir apusējs lēmums. That decision you do make. Un jūs veicat savu lēmumu.
pieņemat savu lēmumu. But Krishna, if you become very sincere to surrender to Krishna, Krishna within your heart will reveal, yes, here is your spiritual master. Kad jūs patiesi vēlaties uzticēt sevi Krishnam, tad Krishna jūsu sirdī tiešām atklāja un saka, jā, lūk, šis ir tavs garīgais skolotājs. But it's up to you whether you surrender or not. Bet no jums ir atkarīgs, vai jūs uzticat sevi šim skolotājam vai nē. Any other questions? Vēl jautājumi? Yeah. Обычно у нас есть очень ограниченные возможности, чтобы проверить качество духовного учителя. Мы обычно духовного учителя видим на висасане и о его жизни узнаем после его смерти. И нам трудно опознать его качество, какой он человек, чтобы узнать, что он там Адхикари. То есть, что Махарадж об этом скажет? Mums ir ļoti ierobežotas iespējas novērtēt garīgās skolotāja īpašības, jo parasti mēs viņu redzam uz viesāsanas, tātad šeit, tādā sniedzot lekcijas, vai par viņa dzīvi uzzinām tad, kad viņš ir atstājis ķermeni. Ko Maharāģis domā par to? Well, we are very limited to get to know more about the spiritual master's qualities, because usually we see him sitting on Vyasasana, or we learn about his life usually only when he has left his body. So what do you think about that aspect? How we can... You have to be pretty aggressive to find out as much as you can. To find about what? You should be aggressive to find out, associate as much as possible and study his qualities. Jums ir jābūt agresīvam un jāmēģina biedroties ar šo potenciālo garīgo skolotāju, cik iespējams daudz, lai varētu saprast, kādas ir viņa īpašības. You can request personal darshans with him. Jūs varat lūgt, lai personīgas tikšanās ar viņu, darshanus, correspond with him. Sarakstīties ar viņu. You can do personal service. In so many ways you can get a lot of association. Jūs varat censties personiski kalpot viņam, un tā dažādos veidos jūs varat gūt personisku biedrošanos ar viņu. Yeah, one should be very aggressive to see if he's really bona fide or not. Jā, cilvēkam ir jābūt pietiekoši agresīvam, lai redzētu, vai tas izvēlētais cilvēks ir patiesas garīgais skolotājs vai nē. Disciples beware. Tāpēc skolnieki uzmanieties. The world is full of bogus spiritual masters. Pasaule ir pilna ar neīstiem garīgiem skolotājiem. Just like I was initiated by one bogus spiritual master named Maharishi. Kā savā laikā mani inicēja viens neīsts garīgais skolotājs Maharishi. I had to pay money to get initiated. Man bija jāmaksā nauda par to, lai saņemtu iniciāciju. Initiation fee. Iniciācijas maksa. And that initiation was waste of time and money, just useless. Un tā iniciācija bija pilnīgi naudas izšķiešana. So one has to be very careful to find a bona fide spiritual master. Un tāpēc cilvēkam būtu jābūt ļoti uzmanīgam, lai atrastu patiesu garīgo skolotāju. One should know the symptoms of bona fide spiritual master. Un cilvēkam ir jāzina, kādas ir patiesā garīgā skolotājas pazīmes. He preaches Bhagavad Gita as it is. Viņš sludina Bhagavad Gītu tādu, kādu tā ir. And he follows the Bhagavad Gita. Un viņš seko Bhagavad Gītai. He's always absorbed in serving Krishna 24 hours a day. Un viņš vienmēr ir gremdējies kalpošanā Krishnam 24 stundas diennaktī. When Prabhupada came to America to start this movement, kad Prabhupada ieradās Amerikā, lai sāktu šo kustību, he was fully engaged in Krishna consciousness. Viņš bija pilnībā iesaistīts kalpošanā Krishnam. They had Bhagavad Gita classes on Monday, Wednesday and Friday evenings. Un viņiem bija Bhagavad Gītas lekcijas pirmdienu, ceturtdienu un piekdienu vakaros. It's not that on Tuesdays and Thursdays he went to the cinema. Tas ir pirmdien, trešdien, piekdien. Un nebija tā, ka otrdienās un ceturtdienās viņi gāja uz kino. The spiritual master doesn't take a night off for recreation. Garīgais skolotājs neņem nekādas tādas brīvos vakarus, lai atgūtos.
Krishna consciousness is his recreation. Jo Krišnas apziņa ir tas, kā viņš atgūstās. 365 days a year, he simply practices Krishna consciousness. Un 365 dienas gadā viņš praktizē tikai Krišnas He doesn't apziņu. need a vacation or to take the weekend off. Viņam nav nepieciešams atvaļinājums vai kāda nedēļas nogali, ko brīva. He's fully satisfied in Krishna consciousness. Viņš ir pilnībā apmierināts Krišnas apziņā. Any other questions? Vēl jautājumi? Yeah. В комментарии было сказано, что надо повторять Харе Кришна, ничего не повторять больше, кроме Харе Кришна. Как это правильно понять? То есть надо приходится как-то что-то повторять, что-то говорить. Как это правильно понять? Šeit komentārā teikts ir, ka ir tāds, ka mums vienmēr jādaudzina Dieva kunga svētie vārdi un jābauda Krišna prašādam. Nedrīkst daudzināt vai pieņemt neko citu. How to understand this quote that we should always chant the holy names and we can't chant anything else? Let's see here. What paragraph is It is Show me the end. How far is it from the end? Okay, it's about how many paragraphs from the end? just one or two. Two, okay, two Two, paragraphs from the end. Yes. Okay. We should not chant or accept anything else. Yes. That means he's always vibrating the glories of Krishna. Tas nozīmē, ka viņš vienmēr vibrē slavu Krišnam. It doesn't mean that he can't sing the Gravastakam prayers. Tas nenozīmē, ka viņš nevar dziedāt Gurvāštakam lūkšanas. No, he's always chanting Hare Krishna, and he's always singing songs glorifying Krishna. Ne, viņš vienmēr atkārto Hare Krishnu un viņš vienmēr dzied dziesmas, kas slavē Krišnu. Not that he does, sometimes he does Durga Puja, sings Durga songs also. Nav tā, ka viņš dažkārt dzied dziesmas Durgai, Or he sings Shiva mantras, Vai, ka worshiping viņ- Lord Shiva. No, vai- it's simply Krishna. vai ka viņš dziedātu mantras Šivam, ne tikai Krišnam. There's one popular kirtan singer that many people think he's a guru, and he does Hare Krishna, he also does bhajans for Durga, he does anything. Ir kāds ļoti populārs dziedātājs, un cilvēki domā, ka viņš ir garīgais skolotājs, un viņš dzied ka par Krišnu, bet viņš dzied arī par Durgu un vēl ko tur So visu. he's not a bona fide spiritual man. Viņš nav patiesi garīgais Because he skolotājs. has he does a little Krishna, a little Durga, a little Shiva, a little Ganesh, this and that. He's not fixed in Krishna consciousness. Jo viņš nedaudz par Krišnu, nedaudz par Ganešu, nevis Durgu vai Šivu, un viņš nav fiksēts Krišnas apziņā. The bona fide spiritual master is only interested in Krishna consciousness and nothing else, 24 hours a day. Paties garīgais skolotājs, viņu vienīgais, kas interesē, ir Krišnas apziņa 24 stundas diennaktī. That's the meaning of what Prabhupada is saying here. Un tā ir nozīme tiem vārdiem, ko Prabhupāda šeit saka. Do you understand? Okay. Any other questions? Yes? На вчерашней лекции Прабhu задавал вопросы, почему он видит божественные видения, да? Это проекция сверхдуши как параматмы дана для того, чтобы человек укрепился своей верой или что-либо такое? Vakardien tika uzdots jautājums par to, ka viens jauns vīrietis, ka viņš redz tādas projekcijas redzējums par Krišnu. Un jautājums ir, vai tās ir virsdvēseles projekcijas, kas tiek dotas, ko dodas virsdvēsele, lai cilvēks nostiprinātos savā ticībā, vai tas ir kaut kas cits. Yesterday there was a question about these visions and are these visions given by super soul to encourage us or to make our faith stronger, or it is something else? Actually, we're not so much interested in visions.
Patiesībā mums pārāk daudz neinteresē dažādas vīzijas. We're interested in darshan. Mums interesē daršanas, tikšanās ar We dievību. don't depend on these visions to become Krishna conscious. Mēs neesam atkarīgi no vīzijām, lai būtu Krišnas apziņā. The Hare Krishna mantra is more powerful than any vision. Hare Krishna mantra ir daudz varenāka par jebkādām vīzijām. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare. Within the Hare Krishna mantra, there are unlimited visions. Hare Krishna mantrā ir neierobežots skaits dažādu vīziju. So we're not interested in visions. We're simply interested in Hare Krishna Maha Mantra. Tad mūs neinteresē vīzijas, mūs vienīgi interesē Hare Krishna Maha mantra. And at one time, if somebody has some vision, that's some special mercy. But it's not that we need such thing. Un ja kādam ir kādas vīzijas, tā ir īpaša žēlastība, bet nav tā, ka mēs īpaši tiecamies, ka mums īpaši nepieciešams šādas vīzijas. That's why Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur said, don't try to have a vision of God. Un tāpēc Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakurs teicis ir, ka necentieties, lai jums būtu Dieva Don't try to see vīzijas. God. Necentieties redzēt Just Dievu, act in such a way that God will want to see you. bet darbojieties tādā veidā, lai Dievam rastos vēlēšanās redzēt jūs. Just like when Prabhupada was here, Tā kā, piemēram, kad Prabhupāda bija šeit, we could all see Prabhupada. mēs visi varējām redzēt Prabhupādu. So it wasn't a big deal. I saw Prabhupada. We're all seeing Prabhupada. It wasn't a big deal to see Prabhupada. Un kas tur tāds īpašs redzēt Prabhupādu? Mēs visi redzējām Prabhupādu. But when Prabhupada sees you, Bet, kad Prabhupāda ierauga that's a tevi, big thing. You see. tā ir liela lieta. When there's a whole room full of devotees, and then Prabhupada specifically looks at a particular devotee, you see. When Prabhupada sees you, then that's a big thing, you see. Visi altāra zāli pilna ar baktām, bet Prabhupāda paraugās un ierauga tieši jūs. Lūk, tas ir kaut kas. Seeing Prabhupada, not a big deal. Redzēt Prabhupādu, tas nav nekas In those tāds. days, we all saw Prabhupada so many times. It's not a big deal. Jā, mēs savā laikā tik daudz redzējām Prabhupādu, un tas nebija But when nekas Prabhupada tāds. specifically looks at you and casts his glance of mercy upon you, that was very, very powerful. Bet, kad Prabhupāda uzmet jums savu skatienu, un jūs tādā veidā saņēmāt viņa īpašo žēlastību, tas bija kaut kas So we're īpašs. not so much interested in having visions. Tāpēc mēs neesam tik ļoti neaizraujamies ar to, lai redzētu kādas vīzijas. We want to act in such a way that Krishna will want to have a vision of us. Mēs vēlamies darboties tā, lai Krišnam būtu vēlme redzēt mūsu That vīziju is par the mums. advice of Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. Un tas ir Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakura padoms. Any other question? Yeah. Šeit ir teikts, ka viss, kas mums pieder, ir jāpiedāvā viņam, tātad garīgajiem skolotājiem. Jo ir teikts, ka garīgajiem skolotājiem jādod viss. Everything we have, we should offer to our spiritual master. That's right. Yeah. What is a practical or proper understanding of this quote? Give me a radio station. Yeah, this is well, You should give me a radio station. okay. Yeah, so And I will give it back to you, and now you use it to spread Krishna consciousness. I got it. So that's the mood. This radio station belongs to my Guru Maharaj. It is not my radio station. It's Guru Maharaj's radio station. You should see that everything is your spiritual master's property. The spiritual master is not interested in owning a radio station, but he wants to see that you will use it completely in Krishna's service. So that's the understanding. And another thing is, it is said that everything you buy, you offer to Krishna. Yeah? Not necessarily. I mean, you don't offer toilet paper to Krishna. You buy some toilet paper. But let's say I have seen, for instance, a devotee. He has his Vyasa Puja birthday, and he gets presents, and then first he offers these presents on altar to the A deities. spiritual master does this? No. A devotee Oh, no, offers. Vyasa Puja is only for spiritual I master. got it, It's yeah. not that we never celebrated anybody's birthday when Prabhupada was here. This is a new thing they added to ISKCON. Happy birthday to you. We never did this when Prabhupada was here. We didn't celebrate birthdays. No, it's not about celebrating. Huh? His question is that the disciple He first offers. No, he was talking about some person getting No, kissed. I'm talking about practice. In practice, when a devotee gets something, for instance, as a present,
and he offers first that present at home on altar. No. Somebody gives me somebody gives you a kurta, for example. For example, yeah, and he offers. Now you put your kurta on the altar. No, you don't do that. This is what I wanted to clarify. That is it proper? Like in the way? brahmacharya ashram, someone gives you a pair of kopans and you put it on the altar to offer it to Krishna. No, of course not. No, you offer prasadam on the altar. But you offer everything in the service of Krishna, that's the point. Tātad tas, ko es vēlējos noskaidrot, ir ko es esmu redzējis praksē, ir tā, ka, piemēram, Bhaktam ir dzimšanas diena, viņam atnāk viesi, un viņš tās dāvanas, ko viņš saņem, pirmkārt viņš piedāvā uz altāra Krišnam. Tātad, vai tas ir pareizi? Un tad tālāk es jautātu, kā tad tas būtu, ja piedāvāts Krišnam, kā tad skolotājiem tas nebūtu jāpiedāvā. Not that you get a new computer, and you put it on the altar and say some prayers, and offer it to the computer. No. But then, for instance, I get a new computer. How can I offer that computer to my spiritual master, to you? How can I, if it's said everything should be offered to the spiritual master? You can give me the computer then. But you are not here, so I can't give you. Oh, ship it to me. It's like you ship me the harmonium. This harmonium, you ship me a harmonium. But it's no, the idea is you use everything in the service of Krishna. And that's the idea. Tā ideja ir, ka viss tiek izmantots kalpošanā Krišnam, un tas noskaņojums ir, ka tas, kas tev pieder, tas ir jāiesaista kalpošanā Dievam. You should see everything is the property of Guru and Krishna and use it all in their service. That's all. Un viss, kas tev pieder, ir jāredz, ka patiesībā tas pieder Krišnam un tavam garīgajam skolotājam, un ka tas ir jāizmanto, lai kalpot viņiem. Any other questions? Yes. Jautājums par mantrām padieviem, piemēram, ka tur nav tas princips, ka ja kalpot Dievu, Krišnas kalpam, tad tā ir tā kā kalpošanas Krišnam. Tāda attieksme, tā kā, piemēram, skaita mantras priekš padieviem, lai ar kaut kādu mērķi iepriecināt Krišnu. Jā. Jautājums ir, kā tad, tā kā ir teikts, ka tas ir mans kalps, tas ir mans kalps, kas kalpo manam kalpam, tad kā ar šīm mantrām padieviem? Ja padievi kalpo Krišnam, vai tad mantru skaitīšana šiem padieviem nav uzskatāma kā kalpošana Krišnam? Kā ar to? Krishna says that one who serves my devotee is my devotee. Then what about these mantras for demigods? Demigods are serving Krishna. If one chants these mantras... But these demigods are not pure devotees. Bet būtība ir tāda, ka šie padievi, viņi nav tīri bhaktas. Viņi nav tīri Dieva kalpi. They're karma mishra bhaktas. Karma mishra bhaktas. That's why the spiritual master is considered higher than all the demigods. Un tāpēc garīgais skolotājs tiek uzskatīts par augstāku nekā jebkurš no padieviem. You know Indra, Zināt, the king of heaven? Indru, kas ir visu padievu valdnieks. He was so lusty. Viņš bija tik iekāris pilns, that he was cursed to have vaginas all over his body. Ka viņam bija lāsts, ka viss viņa ķermenis bija noklāts ar vagīnām. And it was such a pathetic condition. Then he was given a concession that could be turned into eyes. Un šajā tad, kad viņš bija šajā nožēlojamajā stāvoklī, tad šīs lāsts tika nedaudz atvieglots un tās vagīnas pārvērtās par acīm. So the demigods are not pure devotees. Tāpēc padievi viņi nav tīri bhaktas. Viņi ir ļoti But because they have material desires, that's why they're in the material world. Augsta līmeņa bhaktas, bet tā kā viņiem ir materiālas vēlmes, tāpēc viņi ir materiālajā pasaulē. They're given big positions of lording it over in this material world. Un viņiem materiālajā pasaulē tiek dot ļoti augsta amati, lai viņi varētu valdīt par šo materiālo pasauli. So, serving an uttam adhikari, spiritual master, and serving a demigod, completely different thing. Un kalpošana uttam adhikari, patiesam garīgiem skolotājiem vai kalpošana padievam ir pilnīgi dažādas lietas. Yeah. Any other questions? Vēl jautājumi? Yes. Krishna в Бхагавад-гите говорит, оставь все виды религии и просто предайся мне.
что подразумевается под словом религия в этом наставлении? Tad šajā Bhagavad-gītā 18.66 Krišna saka, ka atmet visa veida reliģijas un uztic sevi man. Kas tiek saprasts ar šo te vārdu reliģijas? In that verse, 1866 Bhagavad-gītā, what is meant by the word religion that you... Yes. In Bhagavad Gita 1866, the Sanskrit is Sarvadharman Parijajya. It's sometimes translated as religion, abandon all varieties of religion. So what does that mean? Religion, in this context, means give up all other sorts of duties besides surrendering to me. Šajā kontekstā reliģija nozīmē, ka atmet visus citus pienākumus, izņemot sevis uzticēšanu man. Dharma also means duty. Dharma nozīmē arī pienākums. So it can mean give up all kinds of bogus religion. Tas nozīmē, ka atmet visas neīstās reliģijas. Nowadays they take religion as some means of flattering God to get material goods. Un šodien reliģija tiek uzskatīts bieži par kaut ko tādu, lai paglāmotu Dievam, lai saņemtu kaut kādus materiālus labumus. So in that sense, giving up religion means gives up this false, cheating, materialistic religion. Citiem vārdiem sakot, atsakies no visām reliģijām nozīmē, ka atsakies no šītais krāpnieciskās, materialistiskās reliģijas. There are two types of dharma. Ir divas veida dharma. Dharma and kaitava dharma. Ir dharma un kaitava dharma. Dharma, Krishna is actually, when he says sarva dharma, he's talking about give up kaitava dharma, cheating religion, so-called religion. Un tad, kad šeit Krišna saka par dharmu, viņš domā kaitava dharmu, tātad tās krāpnieciskās, tās sauktās reliģijas. What he's really saying is give up false religion and take the one true religion of surrender to me. Citiem vārdiem viņš saka, atmet visas neīstās reliģijas un pieņem īsto reliģiju, un īstā reliģija nozīmē uztici sevi man. So any activity which does not help you to awaken your Krishna consciousness, that is given up, sarvadharma. Un jebkura darbība, kas neatmodina jūsos Krišnas apziņu, no tās ir jāatsakās. Does that make it clear for you? Vai tas tagad izskaidro jums to? Okay, very good. Any other questions? Yes. Vai ir pareizi garīgajiem skolotājiem lūgt svētības, piemēram, Krishna prēmiju sasniegšanai? Un vai vienmēr, ja garīgais skolotājs ir devis šādu svētību, tiks sasniegts lūgtais? Vai ir pareizi lūgt garīgajiem skolotājiem svētību, piemēram, pēc Krišna prēmas, un vai vienmēr, ja šāda svētība tiek dota, tas lūgtais tiks sasniegts? Is it proper to ask the spiritual master for blessings, specifically for blessings for Krishna prema? Yes. And is it guaranteed that if blessings are given, that the goal will be reached? No. Tad pareizi ir pareizi, bet garantiju nav. It depends on how you receive the blessings. Tas ir atkarīgs no tā, kā jūs saņemat šo te svētību. If you receive them fully, yes, it is guaranteed. Ja jūs pilnībā to uzņemat, saņemat, tad jā, tas ir garantēts. If you receive them partially, no, it's not Ja guaranteed. jūs saņemat daļēji, tad nē. So you have to take those blessings fully into your heart and embrace them as your life and soul. Tad jums šī svētība ir jāuzņem pilnībā un jāieskauj savā sirdī kā pats svarīgākais savā dzīvē. If you do that, you do not have to wait for perfection. Ja jūs to darāt, tad jums nav jāgaida pēc tā, ka jūs pilnīgosieties. Because if you do that, you're already perfect. Tāpēc, ka jūs tā izdarāt, tad jūs jau esat pilnīgs. Any other questions? Yes. So then in this regard,
understanding that I am not qualified to receive these blessings fully, should I ask for them regularly? Yes, why not? Mans jautājums bija saprotot, ka es neesmu kvalificēts šīs svētības uzņemt pilnībā, vai tad ir pareizi lūgt šīs svētības regulāri. Ja? Tā ir. The more you can beg for blessings, the better. Jo vairāk jūs lūdzat svētību, jo labāk. And if you keep begging for the blessings, one day you'll finally reach to the point where you can fully saturate yourself with those blessings. Un ja jūs tā turpināsiet darīt, tad pienāks tā diena, kad jūs sajutīsiet, ka jūs esat pilnībā piesātināts ar šīm Therefore, svētībām. every day we worship our spiritual master. Un tāpēc katru dienu mēs šajā gadījumā worship ir, katru dienu mēs kalpojam, paklināmies garīgiem skolotājiem. Every day, at least 3 times a day, we should beg for the blessings of our spiritual master. Un vismaz 3 reizes dienā mums ir jālūdz svētība savam garīgajam skolotājiem. And you keep begging, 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 finally someday you'll become fully self-reliant. Un turpiniet lūgt, un kādu dienu jūs apzināsieties sevi. Prabhupada was begging for his Guru's spiritual master's blessings. Prabhupada lūdza sava garīgā skolotāja svētības. He said, "Save me, a fallen, your divine grace." Viņš sacīja, glāb mani kritušo. You should always present yourself before your spiritual master. My dear spiritual master, I'm a fallen soul. Please save me. Viņš vienmēr savu garīgā skolotāja priekšā sevi pasniedz, ka es esmu kritusi dvēsele un lūdzu glābiet mani. Always consider yourself to be a fallen soul. Vienmēr uzskatiet sevi kā kritušu dvēseli. And always beg for the spiritual master's blessing to save you. Un vienmēr lūdzaties savu garīgā skolotāja svētību, lai viņš glāb jūs. When that mood becomes completely saturates your heart, Un ka šis noskaņojums pilnībā caurstrāvo jūsu sirdi, piesātina jūsu sirdi, then you're a pure devotee. tad jūs esat tīrs Dieva kalps, bakta, Uttama Adhikari. Adhikari. Any other questions? Vēl jautājumi? Okay. Yes? How is it? On the one hand, you are a spiritual master. On the other hand, you, just as you said, you consider yourself as a fallen soul. Yes. So, How do you do both things simultaneously? yeah, you do that. How you can? Yeah, One how can do that. yeah, Prabhupada did that. that Prabhupada, yeah, but what is that secret that it is possible that when one becomes a spiritual master, one avoids getting puffed up or what is? It's a very difficult balancing act, actually. It's extremely difficult. Mans jautājums bija, kā tas tā ir? Jūs esat garīgais skolotājs, un tajā pašā laikā jūs sevi uzskatāt par kritušu dvēseli sava garīgā skolotāja priekšā. Kā ir iespējams, ka abas tās lietas darīt tā, lai, piemēram, tad, kad viens kļūst par cilvēks kļūst par garīgo skolotāju, viņu atzīst, un ka viņš nekļūst lepns, iedomīgs, un skolotājs atbild, tā ir ļoti grūta lieta balansēt. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur wrote a whole essay about it. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakurs uzrakstīja eseju par to. I forget the exact wording of the essay, but he was saying, who is this beast, this monster that's sitting on the Vyasasana? Un es neatceros precīzus vārdus, bet viņš tajā esejā raksta, kas gan ir šis nezvērs, šis monstrs, kas sēž uz Vyasasanas. So one has to be very, very sincere and humble in order to take the position of being a spiritual master. Un tāpēc cilvēkam ir jābūt ļoti pazemīgam un patiesam, lai viņš varētu būt par garīgo skolotāju. One of the qualifications is one has to feel completely unqualified. Un viena no galvenajām kvalifikācijas pazīmēm ir, ka viņš jūt sevi kā pilnīgi nekvalificētu. When Srila Prabhupada was first offered a grandiose Vyasasana in Los Angeles,
kad Šrilam Prabhupādam pirmo reizi piedāvāja grandiozu Vyasasanu Losandželosā, he started crying. viņš sāka raudāt. He said, I'm not qualified to sit on that Vyasasana, Viņš teica, es neesmu kvalificēts, lai sēdētu uz šīs Vyasasanas, but I'm doing so on behalf of my Guru Maharaj. bet es to daru savu Guru Maharāžu vārdā. So one takes the position of spiritual master, not thinking that he's qualified, Cilvēks kļūst par garīgo skolotāju ne tāpēc, ka viņš domā, ka viņš ir kvalificēts. he simply does it as a service on behalf of his spiritual master. Viņš to dara vienkārši kā kalpošanu sava garīgā skolotāja vārdā. The spiritual master is a transparent via media for the previous acharyas. Un patiesi garīgais skolotājs ir kā caurspīdīgs mēdījs, kas attiecībā pret iepriekšējiem garīgajiem skolotājiem, This ačāriem. means he has to be completely prideless. Un tas nozīmē, ka viņam nedrīkst būt vispār ne mazākās lepnības. At the same time, he has to have full potency and strength to defeat the material consciousness. Un tajā pašā laikā viņam ir jābūt varenībai un spēkam satriekt materiālo apziņu Of the persons to whom he is preaching. tām personībām, kurām viņš sludina. So he transmits the potency from the previous acharyas. Un tas nozīmē, ka viņš nodod šo te spēku, enerģiju, varenību, kas nāk no iepriekšējiem ačārījiem, garīgiem Feeling himself to skolotājiem. be nothing but an instrument of delivering their potency. Un sevi viņš jūt kā neko vairāk, kā vienīgi instrumentu, kurš caur kuru iet šī te enerģija, šis te spēks, lai atbrīvotu tos, uz kuriem viņš runā. Just like the DHL man, Tas tā kā šī te DHL pasta he cilvēks. may deliver an envelope to you Viņš var atnest jums aploksni, with a cashier's check for 1 billion euros. kurā būs iekšā čeks par 1 miljārdu eiro. What is his qualification? Un kāda ir viņa kvalifikācija? Does he have to be a billionaire to give you that cashier's check for 1 billion euros? Vai tad viņam ir jābūt pašam miljardierim, lai viņš varētu atnest jums čeku par miljārdu eiro? He doesn't require to be a billionaire. Nav nepieciešams, lai viņš būtu miljardieris. He simply has to be an honest servant of the DHL company. Viņam vienkārši ir jābūt patiesam DHL, tās kompānijas darbiniekam. And then he can deliver to you that cashier's check for 1 billion euros. Un viņam jāpiegādā, jums ir šis te kases čeks, šis te čeks So par Prabhupada- 1 miljārdu eiro. Prabhupada said the spiritual master is like that. Un Prabhupada saka, garīgais skolotājs ir kā šis te His kurjers. qualification is simply honestly representing the previous acharyas. That's his qualification. Viņa vienīgā kvalifikācija ir godprātīgi un godīgi sniegt iepriekšējo garīgo skolotāju ačāriju vārdus. So any other question? Yes? Если у человека появляется капля гордости, она имеет тенденцию к росту? Это первый вопрос. И второй вопрос. Это спасет совершенное знание или что-либо другое? Ja cilvēkam parādās lepnuma piliens, vai ir tendence, ka tas kļūs lielāks? Un otrs jautājums ir, что спасет в этом случае, да? Un kas šādā situācijā glābs? Pilnīgas zināšanas vai kaut kas cits? If there is a drop of pride, if a person has a drop of pride, does it has that drop, does it has a tendency to become bigger? That the first question is. And if so, then what is solution in such situation? Is it perfect knowledge or something else? The solution is what? If one gets overwhelmed by pride, what is solution? Is solution the perfect knowledge or something else? Is perfect knowledge the solution? Or something else? Or something else. Yeah. So the question is how to overcome pride. The first is if there is just one drop, you said Yeah, the if price. there's a little pride, it's a cancer. And that pride can grow just like cancer. Ja ir kaut piliens lepnības, tad tas ir kā vēzis, un tieši tāpat kā vēzis, tas turpina augt.
That's why the spiritual master's duty is to stamp out the false pride in the hearts of his disciples. Un tāpēc garīgā skolotāja pienākums ir tā teikt, izoperēt ārā šo te viltus lepnību no savu skolnieku sirdīm. Just like if there's a little fire in the forest, Tā kā, piemēram, ja ir neliels ugunsgrēks mežā, it can expand into full-blown forest fire. un tad tas pārvērtīsies par milzīgu meža ugunsgrēku. So if one has that little spark of pride in the heart, how to get rid of it? Un ja cilvēkam ir šī te lepnības dzirkstele sirdī, kā no tās atbrīvoties? That's why accepting a guru is absolutely essential. Un tāpēc guru pieņemšana ir pilnīgi noteikti nepieciešama. Because that means I give up my pride. Tāpēc, jo tas nozīmē, es atsakos no savas lepnības. Now I'm the servant of the spiritual master. Tagad es esmu garīgā skolotāja kalps. Everything I own is his property. Viss, kas man ir, tas pieder viņam. So the way to get free from pride is to surrender to a bona fide spiritual master. Un tāpēc tas veids, kā atbrīvoties no lepnības, ir kalpot, uzticēt sevi un kalpot garīgiem skolotājiem. And always follow his instructions. Un vienmēr sakot viņu norādījumiem. That's how you become free from pride. Un tādā veidā jūs kļūsiet brīvi no lepnības. Any other questions? Vēl jautājumi? Как лучше развить чуткость окружающим вообще? Так как у нас бывает, что очень мало времени, повышенная занятость, там, работа, семья, служение. Kā attīstīt jūtīgumu pret apkārtējiem, потому что у нас tāpēc, ka mēs esam ļoti aizņemti. How to develop, how to say, sensitivity to others, because we are so busy, and how to become more sensitive to others. Study your own feelings. Studējiet their own feelings. Study. How to become sensitive to others. Study your own feelings. Tātad studējiet, pētiet pats savas sajūtas, izjūtas. How do you feel when people neglect you? Kā jūs jūtaties, ja cilvēki nepievērš jums uzmanību, atstāja novārtā? When people are rude to you? Ja cilvēki ir rupi pret jums? So understand, everybody has similar feelings like you. Un saprotiet, ka citiem ir tādas pašas sajūtas kā jums. So just as you would have them do to you, that's how you should do to them. Un tas, kā jūs vēlētos, lai viņi izturās pret jums, tā jums jāizturās pret This viņiem. is called the golden rule. Un tas tiek saukts par zelta likumu. Always act towards others as you would have them act to you. Tad vienmēr izturieties pret citiem tā, kā jūs vēlaties, lai viņi izturētos pret jums. Does that answer your question? Tas atbild jūsu jautājumam. Okay. Anything else? Vēl kas? Yes? Куда деть свои недостатки, предлагаешь все духовно учить? Kur lai liek savus trūkumus, ja tu visu piedāvā garīgiem skolotājiem? Kā būs trūkums šajā gadījumā mums? Kā jūs domājat, kā šajā gadījumā trūkumi? Defekts? Viktor? Šajā gadījumā, kā jūs tulkojat trūkumus? Faults. What to do with our own faults if everything should be offered to the spiritual master? What to do with our own faults if everything should be offered to the spiritual master? No, you don't offer your faults to the spiritual master. Nē, jūs nepiedāvājat savus trūkumus garīgiem skolotājiem. I remember when Brahmacharini, she was laughing like that. Es atceros, viena Brahmacharini smējās. In Los Angeles, Prabhupada was the first one to take the Charanamrita, you know. Los Andželosā Prabhupada bija pirmais, kurš baudīja Charanamritu. So some Brahmacharini, she put salt instead of sugar in the Charanamrita. Un viena Brahmacharini cukura vietā pielika Charanamritai sāli. And Prabhupada took the Charanamrita. Un Prabhupada pamēģināja Charanamritu. It is salt. Un pateica, tā ir sālīta. And this Brahmacharini was giggling, Un laughing.
Un tā brahmačarīnī ķiķināja tur. No, you cannot offer your faults to the spiritual master. Ne, jūs nevarat piedāvāt savus trūkumus garīgiem skolotājiem. If you do, Ja jūs tā darāt, he will very kindly chastise you. viņš jūs ļoti laipni sabārs. And that is also mercy. Un tā ir arī žēlastība. So don't be afraid of serving the spiritual master. Nebaidieties kalpot garīgiem skolotājiem. Even though you're an ocean of faults, Neraugoties uz to, ka jūs esat trūkuma okeāns. you serve the spiritual master to the best of your ability, Kalpojiet garīgiem skolotājiem, cik labi vien varat. and whatever faults are there, he will chastise you and take that as special blessings. Un par tiem trūkumiem, kas parādīsies šajā kalpošanā, viņš jūs sarās, bet uztveriet to kā žēlastību. And that way, by the mercy of the spiritual master, you will gradually become faultless. Un tā, pateicoties garīgās skolotāja žēlastībai, jūs kļūsiet brīvi no trūkumiem. He doesn't want your nonsense. Skolotājs nevēlās jūsu glupības. He wants your first-class service. Viņš vēlas jūsu pirmklacīgo kalpošanu, But he will train you. bet viņš mācīs jūs. Even though you have so many faults, he will very kindly train you. Viņš pat neraugoties uz to, ka jums ir tik daudz If one trūkumu. becomes angry, why Guru Maharaj is so heavy? Un kad ja kāds sāk jautāt, bet kāpēc Guru Maharāč ir That tik is not very strikts? good. Won't you think, Guru Maharaj is not heavy enough. I deserve more chastisement. Tā nav pareiza attieksme. Jādomā, Guru Maharāč nav pietiekami strikts pret mani. Mani vajag vēl vairāk rāt. Disciples should always think, I deserve more chastisement than this. Skolniekiem vienmēr ir jādomā, man pienākās, lai mani vēl vairāk rātu. But Guru Maharaj is being very kind to me. Bet Guru Maharāč ir ļoti laipns pret mani. Any other questions? Vēl jautājumi? Okay, we'll stop here. Mēs šeit beigsim. We thank you very much. Paldies visiem. Nectar of instruction ki jai. Srila Prabhupada ki jai. His Grace Sriman Sankarshan Das Adhikari Maharaj ki.